bieži vien man komentāros pārmet, ka ceļošana tas ir dārgi, ceļošana tas ir tikai biezajiem, kuriem ir sponsori vai bagāti vecāki vēl kaut kas. Un tad nezinu, kāpēc man nāks taisnoties. Tāpēc parādīšu dzīvoklī, kur mēs paliekam, Varšava, Polija. Un vienmēr šeit var atrast ļoti lētas dzīvokļus, starp šis pats centrs, starp šiem te milzīgajiem dzīvokļu masīviem var atrast dzīvokļus pa 40 līdz 60. Šis ir 56 uz mums 4 cilvēkiem. Mums ir savs balkons, skatiņš, tur tas skatiņš ir vēl foršāks tur tālumā. Te vēl kaut ko būvēs un darīs, bet tas viss rajons ir ļoti skaisti atjaunots. Veikali, kafejnīcas, milzīgs divāns, kur var gulēt, es nezinu cik, maz kādi 4 vismaz, kad viņš izlaižas. Pietrūks televizors, bet nav vajadzīgs, jo ārā ir plus 28, var sēdēt, kas mums šodien pa dienu, 18. aprīlis, ja? Plus 28 virtuve, indukcijas plīts, cepeškrāsni, pasties cepeškrāsnī, cik forši tā lietiņa, kad izbrauc kā tāda atvilknīt ārā. Vai, piemēram, panna, kura ir tik dziļa. Forši izlietne, milzīgs leduskapis, vannas istaba ar visām štelēm, kā vajag, gana liela. Koridors pakarinā drēbis, standartiņā, vispār viņam dzīvokļus ļoti daudz skapi paredzēti. Šis viss ir skapis. Te vēl atsevišķa istaba, kur ir kā skapis, kur tu krabā drēbes vai žāvē viņas. Nu, tāda saucamā pračka, kur droši vien tu žāvētājiem tu vajadzētu stāvēt drēbi. Un izārdīta gultas vai šodien ir nākuša diena. Un liela guļamistaba. Un te atkal viņam ir milzu skapi pa visu sienu, kas ir baigi forši. Un patīkam, ka tie skapi ir tādi pamatīgi. Nav tāds flimzī, ka viss kustās. Tā kā tā. Atbraukt uz šeit ir 8 stundas. Smuks klūkrēsls. Atbraukt ir 8 stundas. Palikšana ir, atkarībā cik jūs cilvēki. Var jau meklēt arī vēl lētāk. Šis vienkārši ir centrā, ja tu esi tālāk no centra būs lētāk. Ēšana, pārtiks cenas, es nemaz nesākšu tās ķidāt, man tu pakārs. Pārtiks cenas ir daudz lētākas. Degviela vakardien lējām neskatoties 1,47 par 95. Tā kā atbraukt nav problēma, palikt nav problēma, un pilsētā ir ļoti daudz ko apskatīt, redzēt, bet tas jau ir publicēts manas YouTube sērijās, es diez vai atkārtošos.